Pasaule šobrīd cīnās ar COVID-19, bet citos gadsimtos iedzīvotāju prātus nomocīja citas slimības, un tad viņiem bija jācīnās ar tādiem līdzekļiem, kādi tobrīd bija pieejami, piemēram, dedzinot kadiķi. Un patiesībā šī metode varētu noderēt arī šobrīd, kad COVID-19 ir gaismā izcēlis dažādas mošķus. Talsu novada muzeja galvenais speciālists izglītojošā darbā šobrīd tīra zobus ar ogli. Tas ir viens no piemēriem, kā agrāk cilvēki rūpējušies par savu veselību un higiēnu. Lai gan skats ir gan iespaidīgs, Raimunds Felšs atzīst, ka garša nebūtu nav slikta. Nekas pārdevisks, jo es zinām, kā tā ogli garšo arī aptieks ogli. Un tā kā nekādas tādas īpašas, neteikšu, ekstrēmas sajūtas. Talsu novada muzeja jaunākā izstāde ir reakcija uz ārkārtas stāvokļa pagarinājumu, kad bija skaidrs, ka vajadzēs noturēt apmeklētāju uzmanību. Par sava veida aptieku, lazareti vai laboratoriju pārtapusi viena no skaistākajām muzeja telpām, kur ikdienā bija apskatāmi mākslas darbi. Turklāt arī pati ēka pieredzējusi vairākus ārkārtas stāvokļus. Tos tarp revolūciju, Pirmo pasaules karu, Otro pasaules karu. Otrā pasaules kala laikā šeit bija hospitāls. Es domāju, ka noteikti nekādas daudz dokumentācijas nav, lai mēs zinātu, kas konkrētā tāpā ir noticis. Bet nu, mēs varam spekulēt, pieņemt, ka varbūt, ka tur ir iespējams bijis palāta, varbūt operācijas zāle. Mēs nezinām. Neparastā ārkārtējā stāvoklī ēka ir arī šobrīd, jo daļa muzeja darbinieku strādā attālināti, kas viņiem esot nepierasti. Tāpēc šobrīd daudz interesantu faktu par ārkārtas situācijām citos gadsimtos muzejs publicē tieši sociālajos tīklos. Cērtot skujas, karsējot lincēklas vai maisot sīpolus kopā ar medu. Tā tuvākajās nedēļās muzeja darbinieki interaktīvā veidā centīsies parādīt, kādus veselības stiprināšanas veidus cilvēki izmantojuši tad, kad bijis pieejams tikai tas, kas atrodams dabā. Mēs izvēlējāmies varbūt arī to, ko mēs paši vislabāk pārzinām. Protams, atklājās dažādas arī interesantas lietas, gribētos izmēģināt izvārīt sārmu vai ziepes, bet tas aizņem ļoti daudz laika un tur ir ļoti daudz izeju vēl nepieciešams. Tostarp doma ir uzrunāt arī muzeja draugus un aicināt ar viņus. Būs tāds uzsaukums, kad ar viņu var iesūtīt savus receptes no vecmāmiņām, vecvecmāmiņām par kaut kādiem līdzekļiem, ko var izmantot ziepi vietā, piemēram, kā ārstēt klepu. Šobrīd maskas ir arī muzeja darbinieku ikdiena, taču vēsturiskās liecības stāsta, ka tās izmantotas arī citos gadsimtos, piemēram, mēra, buboņa mēra vai spāņu gripas pandēmijas laikā. Arī 20. gadu Amerikā sabiedrībā bija problēmas, ka tā kā maskas bija jāvalkā un bija cilvēki, kas to negribēja darīt. Tad tā bilde laikam bija. Priekš mans interesantākais atradums, jā, kur Amerikā sievietes stāv ar plāksnīti maskā, wear the mask or go to jail. Un tas tāds ļoti, nu, ka nekas jau nemainās. Mēs būtībā vien esam tādi paši, dažādi, atšķirīgi. Lai gan Talsu novada muzejs cerēja, ka šī izstāde piesaistīs apmeklētājus, valdības pieņemtie jaunie ierobežojumi paredz, ka no pirmdienas, 21. decembra, visu Latvijas muzeju iekštelpas būs slēgtas. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.